šo tukšo vietu, kurā trūka zoba vairāk nekā 10 gadu. Vizuāli nevarēja redzēt, ja vien es kaut kā ļoti plati nesmaidīju vai nevēru muti vaļā. Un man jāsaka, ka apzināti un neapzināti es to pieskatīju. Un varbūt es tiešām nesmaidīju ar pilnu jaudu. Un tagad, kad ir visi zobi, tad es atceros, es varu. Tagad es varu, man nav jābaidās, ka tur pēkšņi rēgosies tukšums. Tā arī ir patīkama izmaiņa pēc tam, kad ir šis zobu implants, bet bez šaubām. Es tiešām par to biju domājis ilgus gadus, un es tiešām jau sāku izjust efektu tam, ka zoba nav. Jo apakšējie zobi, rinda priekšējie zobi, tiešām es redzēju vizuāli, ka tie sāk sagāsties. Ja bija pagājuši vairāk nekā 10 gadi, tā kā es neiesaku nevienam gaidīt tik ilgu laiku un implantēt tik līdz tas ir iespējams, jo tās sekas var būt nepārāk patīkamas. Implanta ievietošana ir arī vairāku soļu process. Vispirms ieskrūvē pašu implantu, jeb skrūvi, un pēc tam uzliek kroni. Un starp šiem procesiem ir pārtraukums arī. Jo ievieto skrūvi, tad skatās, vai organisms atkal to pieņem, vai tā ieaug, vai viss ir kārtībā, un tad pēc vairākiem mēnešiem var likt pašu kroni. Un, kad man lika skrūvi, es tiešām godīgi teikšu, es biju satraukusies, jo man likās atkal griezīs, atkal sāpēs, un ka tas nebūs patīkami, bet tas notika ļoti ātri, ļoti viegli. Daktars arī uzreiz teica, ka tas man nav jābaidās, ka tas būs tiešām vienkārši, un tā arī bija. Bet nepietiek tikai ar implantēšanu, bija jāsakārto blakus zobi, lai to varētu izdarīt. Jo blakus zobu veselība arī ietekmē visus zobus. Līdz ar to man tika veikta kanāla tīrīšana un vairākas reizes apmeklēju zobārsti Jānu, lai to izdarītu. Un tāpat arī man ieteica domāt par kroņiem, ko likt uz šiem blakus zobiem. Un sāku arī šo kronēšanas procesu. Kāda ir dzīve ar implantu? Pirms bija psiholoģiski nedaudz grūti, jo es to nejūtu kā savējo. Es tiešām to izjūtu kā svešķermeni. Bet ar laiku es pieradu ļoti ātri, pāris nedēļu laikā. Un sākumā man nedaudz bija bailīgi arī košļāt, kā tas būs, vai tiešām to var darīt. Un tas ir ļoti patīkami, ka ir iespēja košļāt pilnīgi ar visām zobu pusēm.